Savu bijušo klases biedru un skolotāju satikšanas prieks ir neviltots un gaidīts. Kopš brīža, kad Nīkrātas pagastā uzcēla skolu, pagājuši 170 gadi. Tolaik tā bija viena no pirmajām skolām, kura tika celta tieši šīm vajadzībām. Pati ēka ir saglabājusies, bet ir privāti īpašnieku rokās. Šobrīd neapdzīvota un pamesta laika zoba varā jau 15 gadus, jo tieši tāda skola pārcēlās uz jaunu ēku. Tomēr noteicošais ir cilvēki, atzīst absolventi, jo šeit nāk nevis ēkas, bet cilvēku dēļ. Ļoti mīļa un silta. Šeit atnākot man pārņem ļoti jauks sajūtas. Mazās lauka skolas var iedot cilvēkiem to sirsnību un mīļumu. Braucam uz Misiņkalnu uz dziesmu svētkiem, vajadzēja gatavoties skolā. Nu, viss tāds. Aktīva bija? Jā, aktīva sadzīve bija. Nebija tāda, ka nevarētu teikt, ka viņa būtu bijusi neaktīva. Vecā ēka ir arī ar tādām ļoti siltām atmiņām un, protams, ar kaut kādām sadzīviskām grūtībām palikusi atmiņā. Ar augstām klasēm ziemā, ar pieputinātiem ceļiem, bet kā jau pēc kaut kāda laika sprīžu uz to visu atskatoties, tas ir viss ar tādu patīkamu atmiņu sajūtu. Paldies! Tā laika valdībai, tā laika pašvaldībai, kas saprata, ka Nīkrātsē ir vajadzīga jauna skolas ēka, jo citādākā gadījumā, manuprāt, šeit nebūtu skola. Ļoti skaisti, ļoti labas atmiņas no šās skolas. Ļoti viegli mācīties bija. Forši, labi draugi bija klasē. Un tā. Taustiņš belts, ir taustiņš melts, ir taustiņš belts, ir taustiņš melts. Un visi viņi strīpanāk, un visi viņi strīpanāk. Bijuši gadi, kad skolas durvis vēruši pat 200 skolēnu. Šodien gan tā jau ir pagātne, bet skolas direktori priecājas, ka šajā mācību gadā skola būs vajadzīga vairāk nekā 100 bērniem. Viņi smejas arī pedagogus paši izaudzinām. No 14 skolotājiem 6 ir mācījušies tieši te, arī pati direktori. Gribēju mainīt dzīvesvietu un biju aizgājusi arī no Nīkrātas pamatskolas uz gadiņu, bet tomēr šeit ir pavisam savādāk, šeit ir pavisam mīļāk, šeit ir draudzīgāk. Lai ietu laikam līdzi un nodrošinātu labu izglītību arī laukos, skola aktīvi meklējas līdzekļus dažādos projektos, izveidojot rotaļistabu, aktīvās atpūtas un dabas mācības taku 7 jūdžu mešu, zaļo klasi, pilnveidot arī ķīmijas un fizikas materiālā bāze. Skrunas novadā šobrīd ir 5 vispār izglītojošās skolas. Skolai ir ļoti labs potenciāls sevi virzīt kā vides skolai vai kā zaļajai skolai, ko īstenībā skola jau daudzus gadus dara, bet dažādu iemeslu dēļ vienkārši nav piestrādājuši, lai tas tā arī izskanētu valstiskā mērogā. Tas būtu tiešām tāds virziens un iespēja, ko skolai kā sevi popularizēt citu skolu vidū. Svinīgā pasākuma vadītājs ļāva ielūkoties skolas vēsturē, sasaistot to ar šodienu. Skolotāju dienu mēs atzīmējam. Toreiz 2. oktobrī atzīmēja starta dienu, kad visi svinīgi pulcējās skolas zālē, lai noklausītos radiolīnijas no Maskavas un Rīgas. Un pionieri tajā dienā svinīgi solīja uzlabot savas sekmes. Skolas ēkas, tās ir celtnes, ar kuras piepilda skaļām balsīm bērni, skolotāji paveiktiem darbiem, bet nenoliedzami tie visi ir cilvēku bērnu un cilvēku veidotas lietas. Un tāpēc prieks par katru, kurš savu darbu atstāja šajās skolās, un prieks par katru bērnu, kurš nāk uz šo skolu, kurš mācās, un kurš patiesībā uztur dzīvu šo vietu. Jubilējā arī pateicības vārdu pedagogiem. Par mūžu ieguldījumu Skrunas novada pašvaldības priekšsēdētāja Nelī Klinberga pateicās skolotājām Ārijai Liepai un Daigai Brūverei. Tiem, kur ikdienā turpina šo darbu, visceļ, ka mēs satiksimies skaistos brīžos, svinēsim kopā gan skolas kolektīvas svētkus, gan skolēnu svētkus, un lai šī vēstu rakstās. Ārija Liepa skolē bija veltījusi dzejoli. Sniedz roku. Sasveicināsimies, kad sanākam kopu, sniedz roku, ar Dievu sakot bērnībai savai, skolai savai, tuvajiem saviem. Baltos lielceļos, tumšajā asfaltā, ieminot jaunas takas un taciņas savas. Iedomājies, kā tas būtu, iedomājies, kā tas būs, visi sapņi piepildīsies, visas bādas liekas kļūs. Iedomājies, kā tas būtu pasaulē bez asarām. Mums
visur lējas prieka upejs, mūžā neizžūs. Sirsnīgi labu vēlēm arī no kaimiņiem. Īpaši gatavojušās bija sajiet namu pārstāvis. Teica litra bols, neviens nezin, kas ir litra bols. Tagad mēs jums paradīsim, kas ir litra bols. A, pirms mēs dienā kāk iesit? Nu, nu tak svi stuļku sdēlai, nu. O, un tagad, tagad brasai, kidai, nu. Nu, нет, вот, а то не наливай так много, не наливай так много. Наша школа – это чудо, в ней так весело всем людям, в ней так здорово всем людям, пусть так будет. Наша школа – это чудо, в ней так весело всем людям, в ней так здорово всем людям, пусть так будет. Nu tad, Māri, mēs tevi gaidām, Māri, tiešām, ja neesi tev zvanīšu vēl trīs reizes, ja tu nenāks, mēs... Mēs ar ķerru tevi atstumsim, ja tu nevari atnākt. Dzirdē, ko Valde tev teica, Māri? Un tad balīt līdz rītam. Ieva Benefelda, Lāns Pēršavits, Skrundas televīzija.